nakts vijola. Jāņu vakarā līgotāji pulcējās baros, jo liekot daudzās balsis kopā, atbalsis atsaucās no lielākiem tālumiem. Tikai pats Jānis, kā katru gadu, savas goda dienas priekšvakarā nebija labā omā un diezgan ātri likās gulēt. Bet kā katru Jāņu nakti, viņu traucēja skaļie līgotāji. Tikpat tie diedelnieki neliks miera gulēt, norūca Jānis un cēlās augšā. Viņš saģērbās un pa ganu ceļu, slapstīdamies no jautrajiem Jāņu bērniem, iemanījās melnajā silā. Tas bija dziļš, tumšs sils. Slaidas eglis šalca skumjas dziesmas mūžībai. Brūnas priedes kā pilāri balstīja dabas svētnīcas zaļo jumtu. Jānis nevarēja izprast, kas viņu tik neatvairāmi vilka uz melno silu. Daudz baigu teiku klīde par sila burvībām. Gan ļaudis kaunējās no savām bailēm un par tām nerunāja, bet naktīs tikai lieli drosminieki staigāja pa taisno cauri melniem silam. Arī Jānis kādreiz bija baidies no tumsas un izdaudzinātās sila burvības, bet kopš bija pazudusi līgava zane, kājas pret paša gribu bieži ieveda silā. Sevišķi ap Jāņiem viņam nebija miera. Jānis nesaprata, kas tas bija – meža šalkas, putnu dziesmas vai brīnišķīgās iedus marša, kas viņu vilināja meža dziļumos. Laikam gan pēdējā, jo 30 gadus viņš neprātīgi mīlēja meža puķis. Ap Jāņiem, kad dziedēja smaržīgās naktsvijoles, viņu pārņēma dīvains nemiers. Katru nakti viņš bezmiega mocīts klīda pa mežu un atradis naktsvijoles, apgūlās viņu tūmā, ļaudamies to mulsinošajam skurbumam. Tikai plūkt viņš nevienu naktsvijoli nekad nebija noplūcis. Tik maigi trausli likās to caurspīdīgie kātiņi, tik glezni balti ziedi un tik salda smarža, ka Jānim likās apgrēcība ar savām sastrādātajām rokām pieskarties šim dabas brīnumam. Jānis mīlēja puķis ar dievinošu mīlu laikam tāpēc, ka tās bija mīlējusi viņa zane. Ikvienu ziedu viņš labprāt noglāstīja, jo ikviens atgādināja tos laikus, kad zane rītos un vakaros sanesa viņa istabu pilnu ar smaržīgajiem un krāšņiem ziediem. Arī šonakt Jānis gāja tur, kur zināja augam naktsvijoles. Tas bija tālu, sila vidū. Viņš atrada laukumiņu no vietas apaugušu naktsvijolēm, kas kā svecis kvēpināja uz debesīm smaržu vīraku. Jānis apgūlās ziedu pudura malā un atkal domāja par savu zani. 3 gadu 10 pagājuši, kopš viņa tam pazuda, bet vēl ar vien viņš to nebija aizmirsis, ne sapņos, ne nomodā. Zane, zane, kā man visa dzīve skanēja, kad tu vēl man biji! Čukstēja Jānis, ar lūpām pieskardamies naktsvijolē. Un atkal Jānis atcerējās tos laikus, viņam bija tikai 24 gadi, kad viņu mājā atnāca dzīvot Vaidupes māte ar savu meitu Zani. Zani sākumā bija bikla un tramīga, tikai retu reizi viņš dabūja manī tās brūnos matus vējā aizplīvojot. Vaidupes māte prata vārīt zāles dažādām kaitēm. Bet tā, kā viņa pati jau bija diezgan veca, ziedus lasīja Zani. Viņa arvien izgāja pirms saules lēkta, lai ap brokastu laiku atgrieztos rasā nobridusies pilnu klēpi smaržīgu zāļu un ziedu. Dažreiz viņa gāja arī pusdienas laikā, bet dažreiz pat naktī, kā nu kura zāle bija plūcama. Kad Jānis bija ar Zani drusku sadraudzējies, viņš sāka to pavadīt gājienos pēc zālēm. Neaizmirstami kļuva šie gājieni divatā. Zanē bija tik daudz, ko stāstīt par augu un putnu noslēpumiem. Tā prata visas putnu dziesmas, un kad viņi bija paguruši runāt, viņa svilpoja kā vālodze un dziedāja kā purva strasts. Zanē zināja, kādus sapņus naktīs uzbur katras puķis smarža. Vakaros viņa sanesa Jāņa istabā kādas puķis un no rītiem kaitināja viņu, stāstīdama sapņus, ko Jānis naktī redzējis. Tuvojās Jāņu diena. Zane kļuva savādi domīga un bieži naktīs viena pati klīda pa malno silu.
Kad Jānis jautāja, kas viņai noticis, tā nezināja teikt. Reizēm tikai Zane teica, kad es pēc pusnakts vai pusdienas laika eju zāles plūkt, mani kāds sauc meža dziļumā, un tad man ir baigi un reizē līksmi, jo es nezinu, kas mani sauc. Pienāca Jāņu nakts. Jānis un Zane sakūra meža malā ugunis un smiedamies apmētājās ziediem. Piepešim Zane piecēlās un teica, Jāni, es jūtu, kā dziļāk mežā ir uzplaukusi savāda puķe, kad vējš atnestās smaržos reipstu vairāk nekā no taviem skūpstiem. Es gribu šonakt tev atnest šo puķi, gaidi mani, kamēr es pārnākšu. Es gaidīšu tevi, kamēr tu pārnāksi, atbildēja Jānis un palika sargāt ugunskuru. Viņš gaidīja, ilgi gaidīja, bet nevarēja sagaidīt Zani pārnākamu un gāja to meklēt. Viņš sauca Zanes vārdu, bet, kad aizgāja turp, no kurienes kā likās tā atsaucas, mežs bija kluss, un Zanes smiekli atskanēja pavisam citā pusē. Zane, ko tu mani moci? Jānis sauca, bet Zane nedevās redzamā. Rītā Jānis pārnāca pavisam noguris un arī mazliet sadusmojies. Var jau jokoties, bet kāpēc tā ķircināties visu nakti? Un vēl Jāņu nakti, kas ir tikai viena gadā. Bet Zane nepārnāca arī dienā un nākamajā naktī. Jānis kopā ar citiem mājiniekiem izgāja viņu meklēt. Bet veltīgi pārmeklēja visu melno silu. Visi atgriezās mājās, tikai Jānis palika mežā. Meklējot un saucot, viņš bija nonācis pašā sila vidū. Te viņš ieraudzies savādu nekad agrāk neredzētu puķi, kas izplatīja skurbinošu smaržu. Tā laikam ir tā pati, kuras smarža Zani reibināja vairāk nekā mani skūpsti, un kura Zani ievīla biezoknī. Iesaucās Jānis un dusmās gribēja to noraut. Bet piepeši viņa kāja aizķērās aiz sakārņu, un viņš nokrita zemē sadurdams rokas un kājas līdz asenīm. Jānis steidzās mežā uzmeklēt strautu, lai nomazgātu vainas un pārdomātu, ka būtu taču muļķīgi dusmoties uz ziedu, tāpēc, ka tas smaržo. Pagāja viens gads, otrs, pagāja gadu desmiti, bet Zane neatgriezās. Jānis domāja par viņu kā par mīļu mirušo. Bet atsākt izpostīto dzīvi no jauna viņš vairs nespēja. Bija brīži, kad Jānim uzmāca nāves ilgas, bet viņš tās atvairīja. Dzīve bez Zanes ir rūktāka par nāvi, viņš domāja. Bet kā lai es atņemu sev dzīvību, kas nepieder man vienam? Un dzīves būdams es vismaz sapņos vēl varu Zani redzēt, bet aiz nāves robežām pat šo sapņu man vairs nebūs. Brīnišķīgi smaržoja nakts violas. Jānim sāka likties, ka smarža kļūst miglaina, un no vieglas miglas veidojas kāds pazīstams tēls. Arvien jaušamāks, arvien noteiktāks, līdz viņš pazina savu zlīgu uz Zani. Zane nāca tuvāk, nometās ceļos un uzspieda viņā acīm vieglu vēsu skūpstu. Zane, mana Zane, laimē gavilēja Jānis. Beidzot, es tevi atkal esmu atradis. Kur tu tik ilgi biji? Mani mati ir nosirmojuši, un es pats sev liekos vecāks par Dievu. Draugs, mans uzticīgais draugs, dvesa smaržaina elpa. Kāpēc tu toreiz mani meklēdams nenoplūci to naktsvioli, pēc kuras sniegdamies paklupi? Tad tavi mati nebūtu nosirmojuši vēl tās ilgās pēc manis, un man nebūtu uz mūžiem jāpaliek te kā puķei. Jānis nesaprata, ko nozīmē šie dīvainie vārdi. Zani stāstīja tālāk. Toreiz stanī tālajā Jāņu naktī mani aizvīla meža gars. Jau agrāk viņš mani sauca un vilināja, bet man bija bail sekot šai balsī, un es nezināju, kas mani sauc. Tad viņš bija izdomājis viltību, uzplaucējis puķi, kuras smaržēja reibinošāka par taviem skūpstiem. Jo viņš zināja, ka es mīlu puķis gandrīz tikpat stipri kā tevi. Toreiz, jau labu laiku pirms Jāņu dienas, es domāju, kā lai pārsteidzu tevi ar kādiem neredzētiem ziediem. Tad mežagars bija sūtījis šo reibinošo smaržu un es aizskrēju meklēt noslēpumaino puķi. Meža vidū, šinī pašā vietā viņš mani satvēra un teica,
ka jau senesot man uzglūnējis. Viņš gribot, lai es kļūstot viņa sieva un paliekot uz visu mūžu mežā. Es teicu, ka tas nekad nenotiks, jo esmu tava līgava un mīlēšu tikai tevi. Visu nakti viņš man lūdzās, bet es pretojos, jo zināju, ka tu nāksi man meklēt. Un tad viņa burvība izgaisīs. Es gaidīju, cerēju, ticēju. Kad otrā naktī viens pats mani meklēja un bija jau tūmā, meža gars pārvērta mani naktsriolē, lai paglābtu no tavām acīm. Tev vajadzēja toreiz puķi noplūkt, tad es atkal būtu pārvērtusies zanē. Meža gars redzēja, ka tu grasies to noplūkt, pārvērtās pats par sakārni un saķēra tevi aiz kājas. Tu krizdams ievainoji rokas un aizgāji pie strauta to tavas mazgā. Trīs reiz deviņus gadus es gaidīju, ka tu noplūksi naktsvioli, bet tev bija žēl trauslās puķis un glezno ziedu. Un trīs reiz deviņus gadus es liedzos kļūt mežgara sieva. Viņš lūdzās un dusmojās, bet es gaidīju tikai tevi un smaržojot tvīku pēc taviem skūpstiem. Pēc trīs reiz deviņiem gadiem cilvēks vairs neko nevar padarīt mežgara burvībai. Un tā man jāpaliek tev uz mūžiem, starp savām liktiņa biedrēm, arī aizviltām līgavām. Tu redzi, cik viņu te daudz, un visas tās paliek uzticīgas saviem bijušajiem draugiem, jo mežagars ir vecs un nejauks kā sakārnis. Mans draugs, mans uzticīgais draugs, kāpēc tu nenoplūci mani pēc tās jāņu nakts? Izdvesa smaržaina elpa, un miglainais tēls sāka irt. Zane, neaizie no manis, iesaucās Jāņus un tvēra savu apburto līgavu, bet viņš satvēra tikai trauslu baltu ziedu, kas kvēpināja smaržas pār viņas seju.